Šitās ir pašas sanākās faktiski. Sabilē viņi tur pie abavas nogāja lejā pie upītes. Te ir tādas tās melnbaltās bildes dažas. Tas ir 90. Gadu vidus. 94. Laikam, jā. Fotogrāfijās redzamie jaunieši ir grupa pienvedēja piedzīvojumi, tās pašos pirmsākumos. Pērn pienvedējiem apritēja 25 gadi, un grupa ieņem stabilu vietu jauno laiku latviešu mūzikas vēsturē. Šobrīd pie lasītājiem nonāk žurnālisti un arī mūziķe Jāņa Žildes grāmata pienvedēja piedzīvojumi trīs no Sabiles. Tā vien liekas, ka 90. Gadi bija vakar vai aizvakar, vismaz man, bet patiesībā jau paskrējuši jau gandrīz 3 gadu desmiti. Grupai pagājušajā gadā bija 25 gadu jubileja, un es domāju, ka ir pienācis pēdējais brīdis sākt rakstīt un stāstīt šos 90. Gadu rokmūzikas stāstus. Grāmata vēsta par trīs jauniešiem – Māri Žigatu, kā arī brāļiem Aldi un Pēteri Lundēm, un viņu ceļu no Latvijas mazpilsētas līdz plašai atpazīstamībai. Vienlaikus tas ir arī stāsts par laikmetu, par puišu personībām, attiecībām un uzticību toreiz radītajam skanējumam. To visu grāmatā papildina arī apjomīgs pienvedēju fotoarhīvs. Pienvedēji paņem ar to, ka viņi ir autentiski. Viņi ir palikuši uzticīgi savam skanējumam, ar, protams, nelielām modifikācijām, palikuši uzticīgi latviešu valodai, kas ir ļoti būtiski arī šajā stāstā. Un tomēr spējuši kaut kā noturēt savu auditoriju, un par to liecina arī pagājušajā gadā pārpildītājs Hanzis Perons, un galu galā ilgi gaidītā atzinība 25 gadu laikā zelta mikrofons, tā labākais rock mūzikas albums pagājušajā. Es gaidu tevi. Šī jau ir otrā Žildes grāmata par leģendārām 90. Gadu latviešu grupām. Pirms 5 gadiem pie lasītājiem nonāca grupas Jauns mēnesis biogrāfija. Abas iznākušas izdevniecībā Dienas grāmata. Kā plāno autors, sērija turpināsies. Tiesa, kura mūzikas grupa tiks aprakstīta trešajā grāmatā, pagaidām viņš neatklāja. Jānis Lācis, Edgars Bite, Latvijas televīzija.